Re, viss ēters ir te! Šonedēļ trīs dienas visā Latvijā norisinās Valsts vides dienas īstenotā kontroles kampaņa degradētajās teritorijās, lai identificētu nelegālas darbības, kas ir saistītas ar nolietotu transporta līdzekļu apsaimniekošanu un arī autoservisu darbību. 7. oktobris ir kampaņas pēdējā diena, un tas rītā mēs esam sazinājušies ar Valsts vides dienas ģenerāla direktoru Elitu Baklāni Ansbergu. Labrīt! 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 Vispirms īsi lūdzu izstāstiet par to, kam tā tiek pievērsta pastiprināta uzmanība šajos kontroles reidos. Tie ir tieši autoservisi vai tā saucamās autokapsētas, uz ko konkrēti raugāties? Pirmkārt, mēs pievēršam uzmanību tieši, kā jūs teicāt, autokapsētām, jeb nelegāliem transporta līdzekļu izjaukšanas uzņēmumiem. Jo Latvijā ir 63 uzņēmumi, kur darbojas legāli, kuri saņēmuši piesārņojošo darbības atļauju un arī finanšu nodrošinājumu. Tomēr pēc mūsu aplēsēm tādi nelegāli darbojošie dažādi pakalpojumu sniedzēji ir pat krietni vairāk. Un šie uzņēmumi ir būtiski arī vides riska tā kā uzņēmumi, un otrs puses arī tie, kropļo konkurenci šajā jomā un to uzņēmumi, kas vēlas strādāt legāli, ne tikai no tādas saimnieciskās darbības viedokļa, bet arī no vides prasību viedokļa, tiemžēl ļoti nespēja konkurēt. Cik tad ir šo nelegālo darboņu pēc dienesta informācijas? Mums tāds precīzs aplēsts nav. Protams, liela uzņēmuma nav tik daudz, bet tādi mazi pakalpojumi sniedzēji, kuriem varbūt nav tāds regulārs saimnieciskās darbības raksturs, ir krietni vairāk, tie ir noteikti vairākos simtos. Bet mēs pirmajās divās dienās esam jau arī atklājuši trīs tāds būtisks, lielākus saimnieciskās darbības veicējus, par ko ziņosim arī valsts ieņēmuma dienestam, kuri nav reģistrējuši nedz vidas jomā atļaujas, nedz arī saimniecisko darbību uzņēmumu reģistrā un vidā. Vēl tādi pirmo divu dienu skaitļi ir ap 30 tūkstošiem piegružot teritoriju, vairāk kā 400 tonnas atkritumu, kuri nekavējoties būs šiem personām, kuras atbild par to uzkrāšanos jānodod. Bet vēl tāds jaunums šai kampaņai, jo mēs ik gadu, principā, jau pēdējos gadus tāds realizējam rudenī, ir šiem fluorētām siltumības efekta gāzēm un to izmantošanai mēs pievēršam uzmanību. Un tur tā statistika ir tāda, ka vietās, kur darbojas ar šīm F gāzēm, jeb augstuma aģentiem, ko izmanto kondicionēšanas iekārtās, apmēram pusē no personām, kas strādā, nav šo sertifikātu, lai darbotos ar šīm gāzēm. Līdz ar to ir ļoti augsts risks, ka uzņēmumi nezina, kā darboties, un šīs gāzes iespējams noplūst vidē, kas arī tad veicina klimata pārmaiņu. Vēl tikai gribēju precizēt, jūs minējāt, ir atklāti trīs tādi salīdzinoši lieli nelegāli darboņi, kas nebija reģistrējuši arī savu saimniecisko darbību. Tas nozīmē, ka pilnībā aplokšņa algas, skaidrs naudas aprites, nekādas kontrolas. Visdrīzāk šos jautājumus mēs tālāk lūksim pārbaudīt kolēģiem valsts ieņēmuma dienestā, bet no vidas viedokļa liksim darbību. Kurā reģionā bija šie darboņi? Man nav precīzi apkopotā informācija, ja nemaldos Latgalu un Vidzeme, bet informācija šodien sekos arī no citiem reģioniem, un šodien ir iecerēts arī vēl vērienīgs pārbaudes. Jāsaka, ka galvenais mērķis tomēr ir šajā gadījumā konsultēt un uzņēmumi, kur satiek mūsu inspektors, arī netiek sodīti, bet tiek viņiem izstāstīts, kā legalizēt darbību, kā saņemt atļaujas, vai ja tas nav iespējams, kā to pārtraukt. Mums arī bija tāds kuriozs gadījums, kur gan bija jātiek suņiem garām, gan arī personas bija uz vietas, bet ātri ieslēdzās ēkā un inspektors nesatika. Tas gan bija Zemgalē no šiem uzņēmumiem, tad, kad inspektori ies otrais, noteikti gan nāksies saskaties ar administratīvā pārkāpuma procesu. Jā, viņi ir izvairījušies no iespējas tapt konsultētiem vispirms. Paldies par sarunu šajā rītā noteikti, un vērosim, kādi tad būs kopējie secinājumi pēc trešās kampaņas dienas, kad šī diena būs galā. Paldies.